Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs, lai ir ar tevi. Šī svētā mise, kuru svinam kopā ar Radio Marija klausītājiem, tiek upurēta par mūžībā aizgājušo Pēteri un viņa dzimtas mirušajiem piederīgajiem. Teic man dvēsele kungu un neaizmirsti, ko viņš tev darīs labu. Viņš piedod visas tavas vainas un ziedē visas tavas vājības. Brāļi un māsas Kristu, svētās mises iesākumā, nožēlosim savus grēkus, lai mēs varētu cienīgi piedalīties šajā svētajā mises upurī. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vislielākā vaina. Tāpēc es lūdzu visvarenāko ļaudumu arī visus sēdēļus un svētkus un jums, brāļi un māsas. Aizliet par rāmiņu mūsu Dievu, lai apžēlojas par mums visvarenais Dievs un piederis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē. Kungs apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Kristu apžēlojies par mums. Kristu apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies par lūksies. Kungs mūsu Dievs, liec, lai izmantojot šo gavēņa laiku, mēs līdz dzīvotu lieldienu noslēpumam un iemantotu bagātīgus atpestīšanas salmus. Mēs Tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus tava dēla vārdā, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Lasījums no pravieša Oseja grāmatas. Nāciet, atgriezīsimies pie Kunga. Viņš mūs savainoja un viņš arī dziedinās. Viņš mūs sasita un viņš arī atrūpēs. Viņš mūs atdzīvinās pēc divām dienām, trešajā dienā mūs piecels. Mēs dzīvosim viņa priekšā. Iepazīsim un centīsimies iepazīt Kungu. Viņa atnākšana ir tikpat droša kā rīta ausma, un viņš nāks pie mums kā agrīnais lietus un kā vēlīnais lietus, kas apkaldzē zemi. Ko lai es daru tev, Efraim? Ko lai es daru tev, Jūda? Jūsu mīlestība ir kā rīta mākonis, kā rīta rase, kas ātri nosūt. Tādēļ es šaustīju viņus ar praviešiem, nonāvēju ar manas mutes vārdiem, un mans likums uzausa kā gaisma, jo es vēlos mīlestību nevis kaujam upuru, un Dievu pazīšanu vairāk nekā dedzināmos upurus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dievs vēlas mīlestību, nevis kaujamos upurus. Dievs vēlas mīlestību, nevis kaujamos upurus. Dievs apžēlojies par mani savā lielajā žēlsirdībā un savas labvēlības pilnībā izdzēs manu netaisnību. Mazgā mani tīru no noziedzības straipa un no grēka mani šķīsti. Dievs vēlas mīlestību, nevis kaujamos upurus. Jo upura dāvana tev nedara prieku, dedzināmais upuris, ja arī es to dotu tev, nevis.
es tev pateicos, ka neesmu tāds kā citi cilvēki. Laupītāji, krāpnieki, laulības pārkāpēji vai arī kā šis muitnieks. Es gavēju divas reizes nedēļā, dodu desmito daļu no visa, kas man ir. Bet muitnieks izstāvēja stāvēdams neuzdrošinājās ne acis pacelt uz debesī, bet sita sev grūtīs sasmīt. Jums esi žēlīgs man grēcinieka. Es jums saku, viņš aizgāja uz mājām attaisnots, bet otrs nē, jo ik viens, kas sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Tas ir Kunga vārds.
Lūdzieties, brāļi un māsas, lai Dievs visvarenais Tēvs pieņem šo mani un jūsu upuri. Kungs, Dievs, ar Tavu žēlastību mēs tīrām sirdī ejam pie Tava altāra un Tevi lūdzam, lai mēs cienīgi Tev kalpotu. Godam vēl tīpa šo svēto upuri, savu Jēzu Kristu mūsu kūlu. Dievs kungs, lai ir ar jūs. Kungs, lai ir ar tevi. Uz augšu sirdis. Mūsu sirdis ir pie kungu. Pateiksimies kungam mūsu Dievam. Tas ir labi un taisnīgi. Patiesi, tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, ka Tev Devas un Tēvs, Visvarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur. Tu saviem ļaudīm esi dāvājis dvēseles glābšanai īpašu un svētīgu laiku, kurā izrēdot no sirdīm nekārtīgās tieksmes, mēs mācītos tā izmantot laicīgās lietas, ka tās mūs vairāk tuvinātu mūžīgā vērtībā. Un tāpēc vienmērībā ar eņģeļiem un visiem svētajiem Mēs Tevi slavējam, teiktami tagad un vienmēr. Svēts, svēts, svēts ir Kungs, debesu un zemes, debesu un zemes, tavas godības jūtu, Hosanna augstumos, svētīgi.
Mēs pazemīgi lūdzam, lai Svētais Gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asins. Atceries, Kungs, savu baznīcu visā pasaulē, liec tai Dievu mīlestībā, līdz ar mūsu pāvestu Francisku un mūsu vīskapu Zbigņiem un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizmuši ar cerību uz augšām celšanos, kā arī visus, kas ir mieruši tavā žālsirdībā, un ļauj viņiem redzēt to vaigu. Apžēlojies par mums visiem, mēs tevi lūdzam, lai kopā ar svēto Dievu māti jaunu Mariju, ar svēto Jāzepu un Slīgavai, svētajiem apustuļiem un visiem svētajiem, kas tev bijuši patīkami to mūžiem, arī mēs jūtu mūžīgās dzīves cienīt un varētu tevi teikt un slavēt savu tavu dēlu Jēzu Kristu. Savu Jēzu Kristu ar viņu un viņā tev Dievam visvarenajam dēlam, svētā gara vienībā ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Klausot pestītāju vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sakām. Tāds mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai būt tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai būt piekrā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dievišķo maizi dod mums šodien, un piedodos mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādīgiem. Un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Atpestī mūs, Kungs, no visa ļaunā, dod mums un miera mūsu dienās, lai ar tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēka, drošā cerībā gaidot atnākt, pestītāju Kungu Jēzu Kristu. Un Tev pieder valstība, Tev gods un vara mūžīgi. Kungs Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs Tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu un mūžos. Lai Dieva miers ir ar jums vienmēr. Dieva miers, lai jūs.
Mēs to tev lūdzam, šādā dēlu svētā.